Pirms 5 gadiem, 1. aprīlī, stājās spēkā sociālā uzņēmuma likums. Tā mērķis ir veicināt sabiedrības dzīves kvalitāti un sekmēt sociālās atstumtības riskam pakļauto iedzīvotāju nodarbinātību. Likums nosaka tiesisko ietvaru, paredz kritērijus sociālo uzņēmumu statusu iegūšanai un arī atbalsta pasākumus sociālajiem uzņēmumiem. Par šo tēmu šorīt mēs esam sazinājušies ar Labklājības ministrijas darba tirgus politikas departamenta direktoru un sociālo uzņēmumu komisijas priekšsēdētāju Imantu Lipski. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Jā, mēs par sociālajiem uzņēmējiem, sociālo uzņēmējdarbību cenšamies arī runāt savā raidījumā arī dažādos sižetos veidojot. Nevar izsaprast 5 gadi šim likumam un vispār sociālajai uzņēmējdarbībai tas ir daudz vai maz, un cik tad daudz sociālajai uzņēmumi ir mūsu valstī un kāda ir tā dinamika gadu no gadu? Jā, tiešām 5 gadi ir pagājuši. Es teiktu, ka priekš tādas jaunas, jauna ietvara un jaunas tendences, kāda ir Eiropā un pasaulē, principā tas īsti vēl nav tik ļoti liels periods. Patiesībā mēs tā ieskrienamies šobrīd, jo 5 gadi, 5 gadi rāda to, ka mums ir stabils kopums ar sociālajiem uzņēmumiem. Šobrīd mums ir 217 uzņēmumi sociālajā. Uzņēmumi oficiāli reģistrāti, protams, ka mēs ceram, ka viņi būs daudz vairāk. Nu ko, un ja šobrīd kāds tieši izdomā arī veidot savu uzņēmumu kā sociālo uzņēmumu, kas ir tas būtiskākais, kas jāzina? Kā tad, cik sarežģīts ir tas process, tīri no tāda birokrātiskās viedokļa, un arī kāds valsts atbalsts ir pieejams? Jā, es teiktu, ka principā kļūt par sociālu uzņēmēju reģistrēties tīri no birokrātiskās puses varbūt nav tik ļoti sarežģīti, jo šo procesu izskata sociālo uzņēmumu komisija, kur man ir gods vadīt kopā ar kolēģiem, gan no dažādām ministrijām, gan no nevalstiskajām organizācijām. Principā es varu teikt, ka mēs esam ļoti pat draudzīgi un varbūt atšķirībā no citām institūcijām mēs cenšamies tā kā aci pret aci izrunāt vienmēr pirms šī statusa piešķiršanas un noskaidrot gan sociālo uzņēmēju motivāciju, gan arī viņu plānus uz nākotni. Un līdz ar to, principā mēs esam tā komisija, kas iedrošina kļūt par sociālajiem uzņēmējiem, bet tajā pašā laikā arī vērtējam šo potenciālu, kas tad varētu nākotnē sanākt. Un jā, par atbalstu, protams, ir svarīgi tas, ka šobrīd ir vairāki atbalsta instrumenti, ko mēs no valsts puses piedāvājam. Pirmais un galvenais, kas varbūt tāds ļoti liels motivators, bija līdz šim arī pēdējos 5 gadus, bija granti, kurus varēja saņemt sociāli uzņēmumi. Jāsaka tā, ka no šiem 217 uzņēmumiem aptuveni 70% arī pieteicās, var teikt, un saņēma šos grantus. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņi reāli dabūja reālu finanšu atbalstu. Vidēji viens uzņēmums saņēma 62 tūkstoši eiro. Un, protams, ka par šo naudu varēja izdarīt daudz foršas lietas, piemēram, uzrakstīt biznesa plānu un ievies daudzas lietas, kas sabiedrībai un mums visur ir noderīgas. Es varbūt nosaukšu dažus piemērus, kā sociāli uzņēmumi, ko viņi dara īstenībā. Piemēram, ir viena tāda aktuāla tendence, diemžēl pie mums šī kara dēļ iedušies arī cilvēki no Ukrainas, un, piemēram, ir uzņēmumi, kas nodarbina arī Ukraiņu civiliedzīvotājus. Un kāpēc viņi saņem šo sociālo uzņēmumu statusu? Tāpēc, ka viņi ne tikai nodarbina, bet dot vēl kādu papildus pievienoto vērtību. Un tieši ir šī sociālā vērtība papildus, pa ko tā sakot dabū bonus punkts arī šo sociālo uzņēmumu, kad viņus mēs reģistrējam, un viņi kvalificē šim statusam. Piemēram, Ukraiņu integrācija notiek uzņēmumos, viņi māca arī papildus latviešu valodu integrē sabiedrībā, un tā ir tā papildus vērtība. Cilvēkiem ne tikai dot darbu. Ir vēl tādi uzņēmumi, piemēram, kas arī IT tehnoloģiju ziņā strādā, izveido dažādas IT platformas, mājaslapas, kur palīdz notirgot cilvēkiem, kas saražo kaut ko cilvēki ar invaliditāti, vai arī, piemēram, seniori vai pensionāri. Arī palīdz viņiem, tā sakot, gūt ienākumus. Un tieši tev šīm IT platformām tad arī palīdz notirgot viņiem šīs preces. Jā, skaidrs, mums arī daudz uzņēmumu, kas strādā arī ar bērniem un ģimenēm, sniedz dažādas rehabilitācijas pakalpojumus, respektīvi rada šo papildu sociālo vērtību. Skaidrs, ka sfēras, kurās darboties, ir daudz un dažādas. Būtiski ir, lai cilvēks tiešām arī radoši tam pieiet un šo biznesa plānu veidotu. Un visam pāri misija arī palīdzēt citiem cilvēkiem ļoti, ļoti nozīmīgi. Paldies liels par ieskatu šeit. Paldies par sarunu.
Paldies. Imants Lipskis no Labklājības ministrijas, sociālo uzņēmumu komisijas arī priekšsēdētājs. Nu, kā viņš minēja, tie birokrātiskie šķēršļi nav tomēr baigi daudz, un esot arī diezgan draudzīgi, lai ik viens varētu atvērt. 217. Jau pat labāk šo 5 gadu.